Peldēšana baseinā ir visai efektīvs un tepat laikā patīkams veids, kā uzlabot un saglabāt fizisko formu, nomest svaru, nostiprināt veselību. Ir vērts atcerēties kaut veselīgo izsalkuma sajūtu, kas rodas pat pēc neilgas peldēšanās. Secinājums ir viens – peldēšana veicina kaloriju samazināšanu. Uzņēmuma Ķīpsalas peldbaseins pieredzējušie treneri apgalvo, ka nepārtraukta visa ķermeņa kustība peldēšanas laikā baseinā daudz vairāk veicina lielu daļu muskuļu attīstību nekā jebkuras citas fiziskās slodzes. Paši mazākie peldēšanas nodarbību cienītāji baseinā atrodas kopā ar mammu vai tēti. Šeit viņi pierod pie lielas ūdens tilpnes, turpina mācīties peldēt, nirt un ilgi aizturēt elpu. Tāpat mazie sportisti var apmeklēt īpaši viņiem aprīkotu trenažieru zāli un iet uz speciāliem bērnu treniņiem. Tādas nodarbības ļauj korģēt bērna stāju, panākt harmonisku visa ķermeņa muskuļu attīstību un likvidēt asimetriju. Visas nodarbības notiek ar rūpīgu profesionālu treneru pieskatīšanu. Vieni sapņo pārliecinoši stāvēt uz kājām, citi tiecas iekarot jaunas virsotnes. Šodien klinšu kāpšana ir kļuvusi par drošu sporta veidu pateicoties mūsdienīgiem drošības līdzekļiem un drošības tehnikas kursu iziešanai. Atšķirībā no citiem sporta veidiem klinšu kāpšana vienmēr ir ekstrēma, emocijām pilna un azartiska. Pēc treniņiem vai peldēšanas baseinā katram ir iespēja atslābināties saunā. Apmeklējot skaistumkopšanas salonu Bonita, var iegūt valdzinošu iedegumu, kā arī izmēģināt daudz baudu noderīgās atveseļošanās procedūrās. Tās aromātiskas kafijas, siltas pusdienas vai vieglas vakariņas viesmīlīgajā sporta bārā būs patīkams intensīvo treniņu nobeigums.